Labvakar! Ēterā programma Top Latgalē. Ar jums kopā esmu es, Katrīna Tuņķele, un šodien mēs runāsim par tādiem tematiem. Polijā atceļ ienākumu nodokli jauniešiem. Vairāki miljoni latu ir atrodami vēl pie iedzīvotājiem. Eiropas Savienība pauž bažas par vairāk nekā 1000 iedzīvotāju aizturēšanu Maskavā. Par šīm un citām ziņām mēs parunāsim pēc īsa brīža, bet tagad vēlos jūs iepazīstināt ar šī vakara viesi. Tas ir žurnālists, pedagogs Igors Leitāns. Labvakar! Labvakar! Bet pēc tradīcijas uzsākam programmu ar vietējām Daugavpils ziņām. Pagājušās nedēļas beigās valsts prezidents Egils Levits darba vizītē apmeklēja Latgali, kuras laikā tikās ar vienas no tālākajām Latvijas iedzīvotāju vietu apdzīvotajām vietām, kas atrodas netālu no Latvijas un Baltkrievijas robežas. Prezidents apmeklēja arī etnogrāfisko ciematu Slutiški, kas atrodas Daugavpils novada Naujenes pagastā. Tajā pašā dienā piektdien valsts prezidents piedalījās visas pasaules starptautiskās latviešu jaunu nometnes atklāšanā, kas notika Latvijas dzelzceļa atpūtas un sporta centrā Virogna. Vizītes galvenā tēma bija par informācijas telpas attīstību pierobežā. Kā jūs zināt, pēdējās 10 gadus pierobežas teritorijas iedzīvotāji tika praktiski nogriezti no Latvijas informācijas telpas. Visā Latvijas teritorijā un visiem Latvijas iedzīvotājiem ir pieejami latviešu mediji, televīzija, radio, protams, arī presi un arī modernie mediji. Tādēļ arī Latvijas radio un televīzijas centrs tagad būvēs divus jaunus mastus Viļakā un Skaistā, lai šo jautājumu atrisināt. Beidzot, pēc 30 gadiem, man jāsaka, tas ir daudz par ilgu gāju šī risināšana, un tātad sākot ar jauno gadu šī informācijas telpa būs pieejama arī tiem Latgales pierobežas iedzīvotājiem, kuriem tā līdz šim nav bijusi. Prezidents arī uzsvēra reģionālo plašsaziņas līdzekļu nozīmi šīs aktuālās problēmas risināšanā. Valstī, kur nav pārāk liels lasītāju, skatītāju skaits, ir jārūpējis par to, lai pastāv arī tieši reģionālie mediji. Un tur ir nepieciešams zinām palīdzību no valsts puses, lai tie varētu pastāvēt. Vienlaikus prezidents atzīmē, ka viss ir jāintegrē Latvijas informācijas telpā, iekļaujot tajā arī pierobežas iedzīvotājus. Pašvaldības programmas ietvaros attīstot drošu vidi uz Daugavpils ielām pašvaldība ir uzsākusi veidot drošības saliņas izveidi uz gājēju pārejas Smilšu un Dukuma ielas krustojumā. Šis projekts tika realizēts pēc Jaunbūves un Kimiķu ciemata iedzīvotāju vēlmes. Jāatzīmē, ka drošības izveides ietvaros jau noslēgti darbi satiksmes organizācijā uz Rēzeknes un Aveņu ielas krustojumā, bet drīzumā tiks uzstādīta zīme, kas ierobežos atļautu ātrumu nometņu ielām, kā arī analogiska zīme parādīsies ceļa posmā no Jelgavas ielas līdz Senlī. Te būs uzstādīts arī guļošais policists. Kārtējā Daugavpils domas sēdē vienbalsīgi bija akceptēts lēmumo projekts par naudas balvu piešķiršanu 150 pilsētas sportistiem un viņu treneriem. Kopējā naudas prēmiju summa 23 177 eiro. Starp apbalvotājiem būs arī Anastasija Grigorjeva, kura kļuva par čempioni otrajās Eiropas cīņu spēlēs svara kategorijā līdz 68 kg, kas no 25. Līdz 30. Jūnijam notika Minskā. Pateicība no pašvaldības saņems arī viņas trenere Ļubova Kapilova un 8. Latvijas jaunas olimpiādes uzvarētāji. Valsts policijas darbinieki pagājušās nedēļas nogalē aizturēja vairākas personas, kuras tiek turētas aizdomās par automašīnas dedzināšanu Daugavpils teritorijā. Kā paziņoja valsts policijas vecākā inspektore Ksenija Bielova, operatīvo darbību laikā tika aizturēts 1991. Gadā dzimis vīrietis, kā arī divi visdrīzāk pasūtītāji 28 un 30 gadus veci cilvēki. Visi trīs jau agrāk bija tikušie policijas redzeslokā. Atgādināsim, laika posmā no 10. Līdz 12. Jūlijam pilsētā bija sadedzināta vairākas automašīnas. Dažas dienas vēlāk līdzīgi starpgadījumi notika Ludzas novadā un Kārsavā. Līdz šim tika aizturēti arī tie, kas tika turēti aizdomās par šiem noziegumu izdarīšanu. Saistībā ar notikušo tika sākts krimināla procesa pēc krimināla likuma 185. Panta otrās daļas par tīšu citu personu mantas bojāšanu vai iznīcināšanu bīstamā veidā. Cilvēku ar invaliditāti sporta biedrība Solis Plus tika izveidota 2018. Gada jūnijā. Organizācijas darba galvenais mērķis ir cilvēku ar invaliditāti
aktivitāte integrācijas sabiedrībā, veselīga dzīvesveida popularizēšana un sporta aktivitāšu organizēšana. Solis Plus pastāv tikai pēc dalības maksas uzņēmuma dalībniekiem. Šogad biedrība Solis Plus plāno atdzīvināt tradīciju ikgadējām sporta spēlēm cilvēkiem ar invaliditāti ar nosaukumu Latgales spēles, kuras tiks pārtrauktas pirms 3 gadiem. Plānots, ka spēles notiks 7. un 8. septembrī sporta nometnē Dzintariņš. Tajās ir uzaicināti piedalīties sportisti ar invaliditāti no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Pasākumā pilnīgai organizēšanai ir nepieciešami finansiāla palīdzība. Lai saņemtu atbalstu, organizatori šodien vēršas pie visiem nevienlīdzīgiem cilvēkiem, uzņēmumiem, uzņēmējiem un privātpersonām. Plašāku informāciju var iegūt zvanot pa tālruni plus 371 277 59 598. Eiropas Savienība ir paudusi bažas par to, ka sestdien Maskavā aizturēti vairāk nekā 1000 iedzīvotāji, kas piedalījās protesta akcijās par to, ka varas iestādes atteikušās reģistrēt opozīcijas kandidātu uz Krievijas galvaspilsētas domes vēlēšanām. Tostarp protestantu vidū bija opozicionāri un žurnālisti. Viņi aicināja 2019. Gada septembrī Maskavā sarīkot brīvas un demokrātiskas vēlēšanas. Lai gaidāmas vietējās vēlēšanas būtu patiesi demokrātiskas process, ir būtiski svarīgi radīt apstākļus godīgas spēles laukumam un iekļaujot politiskai videi, norādīts Eiropas Savienības ārlietu dienesta paziņojumā. Vēlētos ar jums, Igor, parunāt par to, kas šodien notiek Krievijā ar demokrātiju un vārda brīvību. Kāpēc ir šīs aizturēšanas, kāpēc nedod cilvēkiem izteikties? Krievijā viss tā kā jau ierasts pēdējos gados. Izteikties brīvība ir, bet veikt aktīvu politisko darbību brīvība ir nedaudz ierobežota, kā mēs zinām. Bet, ja komentē tieši šo konkrēto aizturēšanu, kas notika sestdien, sakiet, vai tā vispār bija pirmā tāda reize, kad tiek aizturēti protestanti, demonstranti Krievijā, vai par katru šo gadījumu Eiropas Savienība izteica savas bažas? Vai tas ir saistīts tikai ar to, ka tā bija saistība ar Maskavā gaidāmajām vēlēšanām. Es domāju, ka Eiropas Savienība varētu būt konsekventa un protestēt vai no jebkurā šādā gadījumā, vai no neprotestēt nekad. Turklāt, es šeit nekādā gadījumā neesmu Putina režīmā apologēts un to metožu piekritēts, kā viņi rīkojas ar demonstrantiem, bet atzīsim, ka formāli tā bija neatļauta demonstrācija, jo atļauja tās rīkošanai netika saņemta. Līdz ar to mēs zinām, ka neatļautas demonstrācijas vai tad, kad demonstranti pārkāpa kādas noteiktas darbības rietumos tiek izkliedētas un apslāpētas arī reizēm diezgan varmācīgi un teiksim, policija arī tur neizvēlās līdzekļus, lai panāktu savus mērķus. Atkal, es saprotu, ka tas jāskatās kontekstā. Šī demonstrācija bija sakarā ar to, ka tiek rupi pārkāptas cilvēku tiesības tik tie vēlētie, respektīvi to, kuri tiek nodalīti no tiem, kuriem var pielēst vēlēšanā un nevar. To liem nevis vēlētājs, kā būtu jābūt, bet to liem varas pārstāvju. Tas nav pareizi. Un tu pie šīs tēmas, pie tā teikt vārda brīvības un ziņām, ir arī izskanējusi ziņa, kura ir saistīta ar Latviju. Ir par to, ka pēc ārlietu ministrijas lēmuma Latvijas Universitātes Matemātikas un Informātikas institūts slēdza piekļuvi mājas lapai Baltnews LV. Tas bija sakarā ar to, ka viņi pakļaujas tā teikt, drusku arī Krievijai un Dmitrijam Kiseļovam priekšgalā. Kā uztverat šo ziņu un kādas jums ir domas par to? Man kā bijušajam žurnālistam, lai gan zinām, ka bijušo žurnālistu praktiski nav, ja, man ir divējādā tieksme, jo mēs zinām, ka šobrīd pasaulē, un ne tikai Krievijā, bet pirmā Krievijā ļoti aktīvi tiek izmantots propagandas karš. Par to nav jādiskutē, to mēs visi zinām, kas notiek skatoties centrālās Krievijas raidījumus, kurus vada. Tas pats tik jūs pieminētais Kiseļovs, Solovjovs. Vēl viens pāris, es aizmirsu, kā to kundze sauc, bet tie ir ļoti aktīvi un ļoti neiesietīgi cilvēki. Sakarā ar šīm te Baltnews, man liekas, ka preses brīvība apslāpēt nav pareizi. Bet šeit ir jāskatās no likuma viedokļa. Ja viņi savā darbībā pārtrauc likumu,
pārkāpt kādas likuma normas, tad jāiziet no likuma normām. Ja viņi nepārkāpa likuma normas, bet mums vienkārši nepatīk, ko viņi raida, nu, sorry, nu, tad vajag raidīt kaut ko, kas apanē viņu viedokli. Tad joprojām man nav viennozīmīga atbilde. Ir jāskatās konkrēti, ko viņi ir pārkāpuši, ko viņi ir raidījuši. Mm-hmm. Labi. Nu, un tad arī pāriesim pie citiem tematiem. Ir izskanējusi ziņa, ka 3 mēnešus pirms parlamenta vēlēšanām Polijā tika atcelts ienākuma nodoklis jauniešiem. Saskaņā ar deklarāciju, ko pieņēmusi valsts valdība un finanšu ministrija. Un šis likums sāks savu darbību no šī gada augusta. Un tātad jauniešiem, kuriem vēl nav 26 gadu, viņiem nevajadzēs maksāt ienākumu nodokli. Kā jūs domājat? Cik pareizi un ir izdevīgs šis lēmums? Jā, tā mēs vienmēr, kam tas ir izdevīgi? Polija ir liela valsts, tā ir augoša ekonomika, viņa strauji attīstās pēdējos gados. Viņa ļoti daudz ir ieguvuši, cik mēs zinām, no Eiropas Savienības subsīdijām. Viņi, atcīmredzot, prasmīgi izmanto šīs subsīdijas un fondus. Ja viņi ir tik bagāti, ka viņi var atļauties veselē virknē darba spējīgu, jaunu cilvēku palīdzēt, veidot viņu savu dzīvi un nemaksāt nodokli visu cieņu. Es nezinu, neesmu droši, ka Latvija ir tā līdzīgā situācija, ka varētu rēkoties kaut ko tādu. Turklāt tas vecums, 26 gadi, nu, man tas liekas tāds diezgan šaubīgs. Ņemot vērā, ka, kā mēs zinām, cilvēks par mums dienēt armijā no 18 gadiem. Tiesības viņa automašīnas valdīšanas tiesības šeit kārtot vēl ātrāk. Precēties var no 18 gadiem, izņēmuma gadījumos vēl ātrāk. No kurienes šie 26 gadi? Tad mēs cilvēku līdz 26 gadiem uzskatām vēl par jaunu, ka viņam vērš silpo galvā. Personīgi man 23 gadu vecumā bija 2 bērni, es biju beidzis augstskolu. Droši vien lielākā daļa ir tāda paša. Ja augstskolas beidzēs vēl tiek uzskatīts par jaunieti, tad, kad mēs viņus sāksim uzskatīt par nobriedušu cilvēku, kuram ir līdz solidāra attieksme pret valsts uzturēšanu, līdz ar to viņš maksā nodokļus. Un ņemot vairāk, ka mums pensionāru skaits joprojām pieaug, ņemot vairāk, ka mums joprojām ļoti daudz aizbraukušu cilvēku, un cilvēki turpina aizbraukt, un atgriešanās process no ārzemēm atpakaļ uz Latviju mēs veidā nav sācies, es neesmu droši, ka mēs varētu sekot Polijas pēdās. Mm-hmm. Bet tāpat arī runā Polijā, ka tas varētu būt saistīts arī ar vēlēšanām, ka tā teikt, šī valdība, kas tagad ir pie varas, varētu sev pievilināt pārējās balsis, lai turmāk arī varētu būt pie varas, jo arī viņiem ir rudenī vēlēšanas, un tā teikt, viņi varētu sev tā nopirkt dažas papildus balsis. Ja jūs gribat nopirkt balsis, tad mēģiniet nopirkt pensionārus. Pensionārs nopirkt daudz vienkāršāk, viņam vajag tikai nedaudz pacelt pensiju, iedot vēl kaut kādas pabalstus vai kaut kādas dotācijas vai vēl kaut ko, jā, ne tikai bezmaksas transporta, bet vēl kaut ko, kaut kādas dāvanas, kaut kādas bezmaksas koncertu apmeklējumas. Pensionāri būs par jums ar abām rokām, jo tiešām tie cilvēki, kas sajūta nedaudz uzmanības, pensionāri ir aktīvie vēlētāji līdz pat brīdim, kamēr viņi, es atvainojos, aiziet viņu saulē. Ja? Tad, ja vēlme ir spēlēt ar vēlētāju balsīm, nu, tad viņus var piepirkt dažādos veidos. Es neuzskatu, ka valsts politika būtu jāsaistā ar šādām te spēlēm, mēģinot nopirkt vienu vai otru vēlētāju kategorijas balsi. Es domāju, ka jāskatās, un valsts interesēm jābūt primārajām. Paldies jums par jūsu viedokli un runāsim tagad arī par nākošo tematu. Vēl mēnesi līdz 30. augustam turpinās jauniešu uzņemšana programmā Jauniešu garantija, kur vecumā no 17 līdz 29 gadiem jaunieši var ar jau iegūšu vidējo izglītību un ir bezdarbnieki pusotra gada laikā saņemt kādu no profesijām. 40 piedāvātajām. To klāstā ir spā procedūru darbinieki, pavāri, grāmatveži, tā teikt, nu, jau arots, lai būtu cilvēkam. Tāpat arī tiek piedāvātas, tā teikt,
tādi kā pabalsti vai kā to kā stipendijas. Kā stipendijas, jā, un arī tiek dotas apmaksātas naktsmītnes, ja tas ir vajadzīgs. Kā jums patiktu šī programma? Vai es personīgi tur piedalītos? Vai jūs, piemēram, gribētu tādā piedalīties, ja jums būtu iespēja, un vai jūs ieteiktu tādu? Jebkura valsts palīdzība izglītības iegūšanā ir apsveicama un pozitīva ierosme. Ņemot vērā, ka izglītības nekad nav pat daudz. To mēs zinām, ka mūsdienu situācija ir tāda, ka ir jāmācās visu dzīvi. Tā, ka vairs nevar tā kā varēja kādreiz iegūt izglītību vienu reizi pa visiem laikiem, jo mums dinamiskajā laikmetā, kurš paliek aizvien dinamiskāks, mēs zinām, ka daudzas profesijas vienkārši aiziet, parādās jaunas profesijas. Tas nozīmē, arī tad, ja cilvēkiem profesija, viņi visu laiku jāapgūst jaunas zināšanas. Tātad, runājot par šo konkrēto gadījumu, es uzskatu, ka tas ir ļoti labi, ka valsts sāk pievērst, pastiprināt uzmanību vidējās tieši vidusskolēnu beidzējiem un tieši profesiju arodu apgūšanā. Jo līdz šim mums kaut kā ir bijusi tā tendence, ka nu, jaunietim jāstājas augstskolā. Kur augstskolā? Ko iegūt? Ko mācīties? Visi grib mācīties par ekonomistiem, par juristiem, par sociologiem. Arā sakot, humanitārie pārstāvi vai sociālo zinātņu pārstāvi. Bet tiešām mums vajag tik daudz to. Un kad mēs paskatāmies darba piedāvājumus, neviens neprasa, mums vajag ekonomistu vai sociologu vai juristu. Mums vajag darbiniekus, mums vajag maizes cepējus, vajag šoferus. Tātad, ja šīs profesijas šo profesiju saraksts tika izanalizēts atbilstoši tirgus pieprasījumu, tas ir vēl jau labāk. Es ceru, ka nav tā, ka tas bija tikai tas, ka mēs varētu pamācīt kaut ko. Ja valsts atbalsta tās profesijas, pēc kurām tiešām pieprasījums, tas jebkurā gadījumā ir apsveicami un visu cieņu. Un jautājums, kāpēc šie cilvēki, jaunieši, nav tik aktīvi un visi, kuri vēl nav atraduši savu aicinājumu, kāpēc viņi to nedara, ja viņiem ir šī lieliskā iespēja. Mm-hmm. Nu, un ja skatīties, tā teikt, šo projektu viņam jau vajadzētu beigties 2018. Gadā, bet viņu pagarināja līdz 2021. Kā es domāju? Vai vajadzētu pagarināt vēl vairāk, vai tomēr kaut kā uztaisīt viņu pat bez termiņa? Nu, pirmkārt, ir jāskatās, cik. Es saprotu, ka tur ir pietiekami daudz cilvēku, kas jau ir iesaistīti šajā programmā, kas jau ieguvuši izglītību, pateicoties šai programmai. Es domāju, ka, ja ir iespēja, to jāatstāja kā bez termiņa, bet jebkurā gadījumā pagarināt viņu vajag, ja ir cilvēki, kas ir gatavi to darīt. Cita lieta, ja ir piedāvājums, nav pieprasījums, tad jājautā, kur tad tie cilvēki paliek. Viņi visi ir aizbraukuši uz Anglijām, Norvēģijām vai Vācijām, vai viņi tomēr grib kaut ko darīt arī šeit uz vietas. Mm-hmm. Liels jums paldies par jūsu viedokli. Šī gada jūnijā valsts iedzīvotājiem tika lūgts atbildēt uz jautājumu par to, vai viņi ir par vai pret marihuānas legalizāciju Latvijā. Un, ja salīdzinot ar 2014. Gadu, 87% iedzīvotāji bija pret, tad šogad jau 78%. Bet savukārt 15% iedzīvotāji uzskata, ka marihuāna ir jālegalizē, un salīdzinot ar pagājušo gadu, tas procents ir pieaudzis par 3%. Jā. Kā jūs domājat, kāpēc tas ir noticis? Kāpēc domas mainās mūsu iedzīvotājiem? Tātad, šī aptaujā notiek, es saprotu, jau kopš 2014. Gada. Nu, sāksim ar to, ka viena daļa iedzīvotāja, kas bija pret, respektīvi, mēs saprotam, ka pret bija parasti konservatīvākā daļa. Tie ir vidējā un vairāk vecākās paudzes cilvēki. Tad viena daļa no viņiem ir vienkārši, sakot, nomirusi. Tad tie, kas bija pret. No otras puses ir palikuši, ir pieaugušāki tie jaunieši, kuriem varbūt pirms 5 gadiem viņi vien nebija pilngadīgi, vispār nebija tādi, kuri tika apjautāti. Tagad viņi tiek apjautāti jauniešu attieksme, bet šo ir liberālāka. Es neuzskatu, ka šī problēma mums ir ļoti aktuāla, un marihuānas legalizēšanas tēmai kā tādai ir daudz aspektu. Es personīgi neesmu šīs lietas piekritējis, bet es saprotu, kāpēc
kāpēc šis cilvēku skaits ir tāds, kāds tas ir. Bet tad pat laikā atcerēsimies, ka 75 vai 77 vai 82 ir stipri vairāk nekā 15. Bet kā jūs uzskatāt, vai, nu, kā Eiropas parlaments aicina veikt turpmākos pētījumus par marihuānas lietošanas iespējām medicīnā? Kā jūs uztverat šo viedokli? Vai tas ir vispār vajadzīgs vai tomēr labāk mūsu veselību saudzēt? Veselību jāsaudzē kurā gadījumā? Es varu pieņemt, ka ir atsevišķas ļoti specifiski gadījumi, kad marihuānas lietošana var palīdzēt kaut kādu slimnieku. Nu, atsevišķi ne ārstēšanā, bet no sāpju noņemšanā un tam līdzīgām lietām. Bet tad pat laikā jebkuras narkomānijas, pat pieglo narkotiku legalizācija, diez vai ir tā lieta, ar ko mums būtu jālepojas vai kur būtu jāskrien priekšu citiem un jākliec, ka lūk, mēs esam tik progresīvi. Tur ir daudz aspektu. Nu, tad mēs noteikti saudzēsim savu veselību un mēģināsim. Noteikti saudzēsim. Un mēģināsim to saudzēt vēl ilgāk un bez marihuānas. Un bez marihuānas un vēlams arī bez citiem apdulinošiem līdzekļiem. Jā, tieši tā. Nu, un viena no interesantiem tematiem un interesantām ziņām ir no Latvijas Bankas. Šī gada jūnija beigās vēl nebija apmainītas latu monētas un banknotes 86,9 latu vērtībā. Pa visu Latviju? Pa visu Latviju. To pavēstīja Latvijas Banka. Ja no monētām skatoties, tad visvairāk nav apmainītas 1 un 2 santīmu monētas, nu un arī skaitot arī 1 lata monētas, kas ir kā mūsu jubilejas monētas. Savukārt no banknotēm neapmainītas visvairāk ir 5 un 20 latu monētas. Kā jūs domājat, ja par 1 latu monētām vēl var saprast, 1, 2 santīmu monētām vēl arī var saprast, pilnīgi ka viņas kaut kur ir pazudušas un nokritušas. Saprast. Bet kā jūs domājat, kur tad ir 5 un 20 latu banknotes? Kaut kur kādam zem matriča noslēptas un negrib pat mainīt? Jā, kā dziedāja lielais krievu bards un dzēnieks Vladimirs Visockis, kde dziņģi zina? Sakiet, tie 86, cik tur? 9 miljoni lata. Cik Latvijā ir iedzīvotāji šobrīd? Nepilni 2 miljoni, ja? Un skaits arī nepalielināts. Tas nozīmē, ka vidēji uz katru ir, vidēji katram, ja mēs tā reikinām, vidēji aritmētiski katram ir kaut kāda 43 lata, jums ir 40 lati, kaut kāda 0,0 nemainīja. Man nav personīgi. Varbūt kaut kāds santīmi, kaut kur ir palikuši, kādreiz aizmētājušies. Tātad tas iet runa par to, ka Latvijā ir daudz vairāk bagātu cilvēku, nekā mēs līdz šim iedomājamies. Ja cilvēks var atļauties nesamainīt naudu, kurai patiesībā lielākoties ir tieši apmaiņas vērtība. Par naudu pērk, par naudu iegādājas preces un labumus. Tātad viena daļa noteikti ir kolekcionāri. Bet vai Latvijā ir tik daudz kolekcionāru, kuri var atļauties nesamainīt 20 latu zīmes? Nu, tas ir jautājums. Tas nozīmē, ka tad tas naudas sadalījums ir ļoti nevienmērīgs bijis. Un ja kāds kaut ko nav apmainījis, tas nozīmē, ka viņam tas nebija aktuāli. Vai arī, es nedomāju, ka tas viss būtu kolekcionāru nopelns. Es domāju, ka viena daļa kaut kur tās naudas palikusi kaut kādā neskaidrā vietā. Mēs nekad nenoskaidrosim. Nu, skaidrs, ka katrā dzīvoklī ir tāda koka Latvija, kur ir vienlatnieku kolekcija ar visiem stārkīšiem un visu. Man nav. Jums ir? Jā, man ir. A jums ir kādi citi lati, kurus vajadzētu vēl apmainīt? Vai arī tomēr visus esat apmainījis? Nē, es esmu bijis tik prātīgs, tā kā es pēdējos gadus, vairākus gadus esmu dzīvojis ārpus Latvijas, tad man tie lati bija tā. Man tie lati pārsvarā bija uz to brīdi, kad es atbraucu Latviju atpakaļ. Tā kā es dzīvoju Lielbritānijā, man aprites nauda bija mārciņas, steviņu mārciņas. Līdz ar to man Latvijas krājuma nav, varbūt kāds kaut kur ir palicis, jā, kaut kāds santīmi. Bet es pieļauju, jā, ka tie skaistie lati un divlatnieki, tie tos varēja cilvēki paglabāt kā piemiņu. Skaidrs, ka viņi necer, ka tā nauda atgriezīsies, jo tā nauda neatgriezīsies vairs, diemžēl. Bet pieņemsim, ka tie, bet nevar būt, ka katrā ģimenē stāv 40 lati nolikti pa vienam vai pa diviem latiem. Es neticu. Es domāju, ka sadalījums ir tomēr ir daudz nevienmērīgāks.
Paldies, Igor, par šī vakara sarunu, par ļoti interesanto sarunu. Paldies, centos būt noderīgs. Bet ar skatītājiem es atvedos līdz rītdienai, kur varēsim apspriest jaunās aktualitātes un tēmas. Uz redzēšanos!